Es sveicu visiem, es zinu, ka gaida šo tiešraidi. Daudz kur pasaulē jau, jā, tā kā mēs izejam ārpus Latvijas un ejam pasaulē. Caur ko? Caur latviešiem. Un tas īstenībā no vienas puses ir traki, ka cilvēki aizrauc, bet no otras puses mēs varam šīs te zināšanas un šo informāciju novadīt pēc iespējas vairāk cilvēkiem, vai ne? Man prieks, ka šodien ir atnākuši arī klātienē daudz cilvēki, un es domāju, ka acīm redzot šī tēma dabas antibiotikas kļūst arvien aktuālāka mūsdienās. Ja? Piekritīsiet, nu, teiksim, Latviju ļoti satricināja pēdējie teiksim, slavenu cilvēku nāvis, ja, kas jau nav pirmā, ja, un cilvēki ļoti daudz aizdomājās par to, nu, kā tad ir jādzīvo, ja? Nu, ko mēs vēl varam izmantot, un kas ir nepareizi bijis, ja? Kad ir šādas te, nu, diezgan traģiskas sekas, ja? Mēs arvien vairāk sākam arī šajā sezonā kā rudens, ja, kad cilvēki slimo, cenšas izārstēties, viņiem ir klepus, iesnas, dažādi vīrusi, ja, un viņi sāk domāt par to, cilvēki, nu, kur tad ir tie pareizie risinājumi, ja, kādas vēl mums ir metodes, izņemot ķīmiskas zāles, ja, kā mēs varam sev palīdzēt. Un izrādās gadu tūkstošiem atpakaļ, ja, ir tūkstošiem pētījumu veikts par dabas vielām, kuras nav vājākas par ķīmiskiem antibiotiķiem. Ja? Un šis te mīts, ka mums ir jāārstējās obligāti ar ķīmiskām zālēm, ja? Es tiešām gribētu viņu pārtraukt, ja? Un aicinātu izcelt caulītāju šīs te dabas vielas, kuras mums ir cilvēkiem speciāli dotas uz šīs planētas Zeme. Ja? Tās ir visuma dāvanas cilvēkam, lai viņš varētu, nu, teiksim, risināt savas problēmas. Un runājot par zālēm, droši vien ir mazliet jāpaskatās. Mēs neesam pret tradicionālo medicīnu, lai jūs saprastu, bet viņai jābūt vietā un viņai ir jābūt pareizajos gadījumos. Ja? Ir reizes, kad bez tā nevar, ja? Ka bez mediķa nevar, bet mums ir vienkārši jāiemācās pašiem būt sev ārstiem, kā kādreiz cilvēki dzīvoja, viņi zināja šīs dabas vielas, viņi viņas lasīja, viņi viņas audzēja, meklēja, veda, ja, un šiem te ārstniecības augiem viņiem bija zelta vērtība, ja, un šodien mēs par tādiem pasaulē top produktiem parunāsim, ja, jo, nu, par to ir jārunā, piekrītiet, par to jārunā. Jā, nu, ieskatam mēs mazlietiņi pastāstīsim vai iedosim to ieskatu, teiksim, kādas tad ir blaknes un kas notiek vispār, teiksim, ar antibiotiku lietošanu. Kas vispār ar antibiotikām pašām notiek, ka mediķi jau paši atzīst, ja, kad viņas jau viss, ja, to pastāstīs mums Intra, bet es sākumā īstenībā varu pateikt tikai vienu, ja, kam nevienas zāles, kurām piemīt farmakoloģiskas īpašības, viņas nav nekaitīgas. Ja, piemēram, medikamenti, kas noārda kaulu smadzenes. Analgīns, dimedrols, amidopirīns, tetraciklīnam, piemēram, ir asins graujoša īpašība. Ja. Piemēram, paracetamols, visvienkāršākais paracetamols, viņš ietekmē iedzimtību. Ja, gan pieaugušiem, gan bērniem. Ja. Tātad, būtībā Pasaules veselības organizācija ir atzinusi, ka 70% diagnožu tiek noteiktas nepareizi. Un viņiem šiem te visām diagnozēm tiek tātad piemērots kaut kādas zāles, kuras vēl piedevām, noārda mūsu imunitāti un vispār visus izjauc visus organisma darbības mehānismus. Ja? Tātad, nu, vienkārši. 30-40 gadījumos pēc antibiotiku lietošanas principā iestājās nieru mazspēja. Ja? Tātad 16% tāda, nu, vienkārši nieru darbības traucējumi tādi īsākā vai mazākā vai dziļākā formā, ja. Bet būtībā, nu, protams, arī blaknes, kandida, disbakterioze, sēnes, ja, sākās dažādas, bet 10% īstenībā šis te lietošana arī beidzās letāli no tiem, kam ir tie traucējumi, ja. Tātad, nu, statistika īstenībā,
ir graujoša un atjaunošanās pēc zāļu medikamentu lietošanas, pēc antibiotiku lietošanas ir apmēram pusgads minimums. Ja? Pusgads vajadzīgs, lai asinis būtu normāls. Asinis ir mūsu dzīvības nesējs, šķidrums. Ja? Un cilvēkiem būtu tā kā beidzot jāpaskatās un saprātīgi jāizanalizē. Ja viņš grib iegādāties kaut kādu preparātu, viņam ir jāpaņem un jāizlasa blaknes. Ja? Nu, pats tāds primitīvākais zāļu blaknēs, piemēram, ir pēkšņa nāve, ja? Bet cilvēki jau nelasa, viņi izlasa, domāju, nu tās jau pasacīņas priekš muļķiem. Nu, tur jau visur raksta, ja visas blaknes jau ir vienādas, ja? Bet, nu, tā, ja? Tā tad uzmanamies. Un tagad izstāstīs ļoti svarīgu informāciju Indra Šmita. Četru mazbērnu vecmāmiņa par tieši par antibiotikām, kāda situācija ir šobrīd ar antibiotiku jomā, ja? Labvakar visiem. Jā, par antibiotikām. Tad, kad 90 gadus atpakaļ atklāja penicilīnu, tad likās, ka visa pasaule var uzelpot, jo saprata, ka varēs izārstēt tādas slimības, no kurām tajā laikā cilvēki mira. Bet laika gaitā antibiotikas kļūst arvien gudrākas un vairs tāds penicilīns nedara un tiek jaunas viņas ieviestas un ir jau tagad 15 antibiotika grupas izstrādātas pret dažādām baktērijām. Bet kopējais baktēriju daudzums, kā ir noteikuši zinātnieki, aptuveni ir ap 5 noniljoniem. Tas ir cipars ar 30 nullēm. Tas ir milzīgs skaitlis. Tāpat laikā cilvēki uz Zemes ir 7,6 miljārdi. Zinātnieki rēķinājuši ir un domā, ka aptuveni ir kādi 2 miljoni cilvēki, kas katru gadu inficējas ar baktērijām, pret kurām vairāk nav iespējams pielietot šīs izgudrotās antibiotikas. Vienkārši šīs antibiotikas vairs neatpazīst. Tie vīrusi ir gudrāki par viņām jau kļuvuši. Un iegūst nāvējošas slimības, no kurām tāpatās mirst. Tā kā mir arī laiku atpakaļ, kad tikko parādījās antibiotikas. Un ja šādā veidā vēl uz priekšu turpināsies, tad ap kādu 2050. Gadu šīs baktērijas nogalinās jau kādu 10 miljonus planētas iedzīvotājus. Ja patreiz cipariski ir aprēķināts, ka patreiz no vēža mirst ap 8 miljoniem cilvēku gadā. Tā kā tie skaitļi vienkārši dramatiski, un tāpēc mums ir jādomā par to, kā mēs varam būt gudrāki par šīm vīrusiem, par šīm baktērijām, jo reāli jau zinātne un lielās farmaceitiskās rūpnīcas pat lēnām sāk atteikties no antibiotika ražošanas, jo jāiegulda ir milzīga nauda to antibiotika ražošanā, kas varbūt palīdzēs pavisam nedaudz nomākt kaut kādas nedaudz baktērijas un viņas iznīdēt. Un līdz ar to ir šie pētījumi jāveic 10 gadu, lai varētu izveidot tās zāles. Un cilvēks jau sāk gandrīz vai padoties. Tāpēc mēs aicinām visus atgriezties pie dabas vielām un darīt visu, lai nebūtu tik dramatiski jau, kad varbūt ir lietotas antibiotikas, kad nav derējušas sienas, tad jau dakteris izraksta nākošās. Labi, tad es vēl gribu pastāstīt par to, ka skaidrs jau, kad antibiotikas bojā imūnās šūnas, bet ASV zinātnieki ir tagad veikuši atkal jaunu pētījumu, kur viņi tieši gribēja pierādīt to, cik ļoti bojājot imūnās šūnas un nojaucot šo labo baktēriju mikroflāru, cieš mūsu organismus. Un pētījumu veids tieši ar mutes dobumu infekcijām un
un pierādījās tas, kad antibiotikas nogalina īso ķēžu taukskābes, kas ir atbildīgas par to, lai rastos baltās asiņu šūmas, kas tieši nonāvē mūsu organismā iekļūšos sliktās baktērijas. Un šo īso ķēžu taukskābes ražo labās baktērijas. Un ja nav labo baktēriju, tad tas viss aiziet pa trepītēm uz priekšu un tiek vienkārši mūsu organismā vairāk nav aizsarga reakcija, kas varētu cīnīties ar baktērijām sliktajām. Un arī tas tika pierādīts, ka mūsu organisms ir tik spēcīgs, un ja mēs viņā nejaucamies iekšā ar ķīmiskām vielām, kad viņš pats var tikt galā ar šīm te baktērijām, ja viņam nenojauc šo te darbību ar antibiotikām, protams, jo tad nojaucam mēs ļoti daudz. Un, nu jā, par to jau es varu pastāstīt, jā, kad šīs te antibiotikas, nu, vairāk negrib lielās farmaceitiskās rūpnīcas ražot, jo nu, redz, ka tur ir diezgan nereāli cīnīties ar to visu. Un man pašai bija tikko arī pieredze ar vienu cilvēku, kurš arī bija lietojis antibiotikas, un bija klepus un tāda vīrusa saslimšana. Bet, nu, diezgan pamatīgi, jo viņa tāda sieviete, kas ļoti veselīgi ēd un vienmēr skatās, kur viņa pērk šos produktus. Un nu, izvairās no visāda ķīmisku zāļu lietošanas. Un tad, kad viņa man atsūtīja, kad viņa jau dzer antibiotikas, es teicu, ka es vienkārši neticu, kad viņa to dara. Bet, nu, es teicu, vai patiešām vajadzēja, bet, nu, viņa jau to darīja, laikam jutās ļoti slikti. Un tad, kad viņa bija izdzēru šo antibiotiku kursu, viņa tomēr nāca pie manis un teica, nu, man laikam vajag kaut ko no tevis, no koraļu produktiem, jo es saprotu, ka, nu, kad man vienalga nav laba pēc tām antibiotikām. Un tad, jā, tad 10 dienas viņa padzēja gan skudru koku, gan lakrits, un tāpat ir ūdeni, koraļu, un viss bija labi. Tā kā mums ir jālieto šīs dabas vielas. Nu ko, paldies! Un tagad ķersimies droši vien pie spēcīgākajiem dabas antibiotikiem pasaulē, kas ir jau zināmi ļoti, ļoti sen. Un pirmais no tiem, jā, redzu, te ir 14, nu te nav 14, bet 14 viss spēcīgākie dabas antibiotiki, kas ir zināmi jau sen, jā. Un pirmais mums tas sarakstā ir kas? Ķiploks. Garīk. Ķiploks. Jā. Un viņš mums tātad, kas tas tāds ir? Īstenībā ķiploks, viņš ir ļoti efektīvs, neticami spēcīgs komponents, jā. Un viņā ir tāda viela ļoti spēcīga, kā alicīns un alinīns. Kas kā pierādīts pētījumos, ir īstenībā viņš var nogalināt pat dažādas super, super baktērijas. Ja? Tādu baktēriju kā MRSA, angliski viņa bija, es nezinu, kā viņa iztulko, kas tā pa īpašo baktēriju. Ja? Ķiploki ir arī vēža novēršanas pret vīrusu, pret cēņu un pret parazitārais līdzeklis. Ko viņš vēl dara? Ja? Būtībā paaugstina tātad vielmaiņu, tātad uzlabojas pat vielmaiņa, ja, kad viņu dzer. Viņš attīra aknas, ja viņš ir žūds dzinējs. Ja. Tātad neutralizē kancerogēnas vielas. Ja. Tieši tāpēc arī viņam ir tā šīta unikālā īpašība būt arī pret onkoloģijas. Ja. Tātad iedarbība. Izvada toksīnus, izvada radionuklīdus. Tātad viņš izvada smagos metālus ārā no organisma. Tātad viņš ir ļoti spēcīgs antioksidants, dabas antioksidants. Ja samazina holesterīnu, viņam ir ļoti labas īpašības tieši uzlabot asins sastāvu. Ja, tur, teiksim, viņš atlipina trombocītus, nu, salipušas asinis, ja, nostiprina asinsvedu sieniņas. Ja.
regulē asinsspiedienu, pazemina, ja? Tātad līdz ar to, ka viņš tīra tās asinis, ja, viņš pazemina arī asinsspiedienu, nu regulē, ja, tā kā lielisks līdzeklis arī aterosklerozes, hipertonijas, stenokardijas profilaksē, ja, tātad viss, kas ar sirds slimībām saistīts. Viņam ir ļoti spēcīga gan pret mikrobu, gan pret sēņu, gan pretparazitārā iedarbība. Ja? Nepavēlta mēs viņu vienmēr attīrīšanos programmās viņu iekļaujam iekšā. Ja? Tātad viņš novērš rūkšanas, pūšanas procesu zarnās. Ja? Kas ir tad, kad jau tur sadzīvojusies visādi tā visādi brīnumi, jā, zarnās, ja, tad tur tas viss tā ir. Ļoti labs ir pret helikobakteriju, ja, bieži vien cilvēki prasa, ko dot pret helikobakteriju, tātad ķiploks tas ir viens no, ja. Kuņģa čūla, viss, kas saistās 12 pirkstu zārnas, visādi kolīti, gastrīti, ja, viss, kas ir, teiksim, šeit ar gramošanas sistēmu problēmām saistīts, viņš būs ļoti, ļoti lielisks līdzeklis, dabas līdzeklis, ja. Protams, viņā pašā jau ir ļoti daudz visādu vielu, kas organismu stimulē, baro un nostiprina, ja. Tur ir A vitamīns, tur ir B vitamīns, tur ir dažādas ēteriskās eļļas, tur ir jods, ja, jods, kam bija ļoti labi? Vairogdziedzerim, ja, tiem, kam ir tā, tad palēlināts, ja. Palēlināts vai pātrināts? Tālāk, tur ir jods, tātad es jau teicu sērs, kas arī ļoti labi. Sērs ir vispār, ja, sēravotu dziedināšana, zinām, ja, no seniem laikiem. Inulīns, tātad inulīns ir tas, kas mums, ko dara? Līdzvarotas labajām baktērijām. Jā, tieši tā. Viņš, redzat, iedomājies, ķiplokā ir vielas, kas arī uzlabo baktēriju veidošanās, kas mums ir vajadzīga, lai veidotos imunitāte vispār, jā. Tātad tur ir C vitamīns, D vitamīns, D vitamīns, meitenes, PP vitamīns. Selēns tur ir, kas ir arī ļoti spēcīgs antioksidants, jā. Tātad kālijs. Mums ir vajadzīgs kalcijs, magnīs, varš, dzelzs, mangāns, cinks, kobalts, hroms, molibdēns, broms, litijs. Nu, dabā ir viss, ko mums vajag īstenībā, ja? Kas mums ir, protams, svarīgi? Šobrīd ir dažādi ķiploki. Un ķiploks no ķiploka, kas bija pirms 2000 gadu, kā jums domājat, atšķiras? Atšķiras. Jā, šobrīd ir ģenētiski modificēti ķiploki un tā tālāk. Un tāpēc arī Koraļu klubs šobrīd īstenībā pārdod garlikt ekstraktu, ja, ķiploka ekstraktu. Ko tas nozīmē? Tā tur ir 200 mg standartizēta ķiploka ekstrakts. Ekstrakts tas ir vairākas entās reizes spēcīgāks par parastu produktu un standartizēts. Tas nozīmē to, kad ir iespējams saglabāt šīs te vērtīgās vielas kapsulā. Jo mēs zinām, piemēram, nu, lai paņemtu no dabas vielām, dabūtu visas dzīvnieciskās īpašības, katreiz viņš var atšķirties, vai ne? Viss atkarīgs no tā, kur viņš ir audzis, cik viņš ir ilgi tur stāvējis kaut kur, ko. Bet standartizēts dod iespēju dabūt un izvilkumu tieši no tām dzīvnieciskajām vielām, kas ir vajadzīgas cilvēkam, lai tas ķiploks tiešām darītu to savu darbu. Ja? Tā kā mēs viņu varam izmantot pretparazitārajās, attīrošajās programmās, teiksim, ja mēs esam saaugstējušies, droši pa vienai kapsulai trīs reizes dienā, viņš ir ideāls, ja? Nu, lūk, tātad ķiploks, sapratām, ja? Nākošais mēs parunāsim par džindžeru vai ingveru. Es nezinu, kur tiek ražots tas ingvers, kas mums pārdodās veikalos, nav arī Ķīnā? Kaut kur Ķīnā, ja? Jā, nu lūk, tā tad arī, ja? Stāsts nav par to, vai to vielu var dabūt, bet ko viņš satur un kas tur ir iekšā. Tā tad šīs te īstenībā ingvers ir daudz efektīvāks pretinfekciju līdzeklis par, teiksim, pat par antibiotikām. Viņš sen jau ļoti sen ir zināms, ka viņa tātad un bez blaknēm, tātad viņam ir antibiotika un līdzīga iedarbība. Efektīvs gan pret gripu, gan pret vīrusu, ja? Pret nelabu dūšu, pret ķīmijterapiju. Tātad viņš arī, teiksim, grūtniecēm ieteicams tām grūtniecēm, kam ir, teiksim, toksikozes, viņš ļoti labi arī palīdz. Un uzskata, ka arī ingveram piemīt
pret kancerogēna, pret vēža iedarbību viņam ir, ja? Urīnceļu iekaisumus viņš palīdz dziedināt un nieru kolikas novērst, ja? Vingvars, protams, mēs viņu varam pirkt un lietot kā tēju, ja mēs gribam pastiprināt iedarbību, ja? Tātad mums ir ārstniecības ingvera, tātad zingiber oficinale, sakneņa ekstrakts 20 mg šādā produktā kā lakrices sakne. Viņš tur ir iekšā, ja? Nu, un lakrices sakne pati ir vienkārši fenomenālā sakne, ja? Arī noteikti ir dzirdēta, ja? Jā, nepateicu, ka ekstrakts mūsu koraļu džinčers, ja? Nē, bet garlīgs maksā 9,56. Ja, tātad 90 kapsulas vesela mēneša īstenībā ļoti spēcīgā ķiploka deva. Nu, lūk, tātad tur ir ekstrakts. Tātad atkal mēs runājam par ekstraktu, kurā mēs varam nodrošināt, vai kompānija, vai naturopāti var nodrošināt šīs tad dziedinieciskās īpašības, kuru dēļ šie te augi ir tik spēcīgi un slaveni un gadu tūkstošiem gadu dievināti un celti saulītē. Ja? Jūs to redzēsiet arī par citiem šiem te dabas vielām aprakstus, tad vispār būs interesanti. Nu, un, protams, ar lakricu kopā, ja, lakrica pati ir īpaši interesanta pretiekai suma iedarbība lakricē ir, ja, mēs vairāk viņu pazīstam īstenībā kā atkrēpošanās tādu zālīti, kad mums ir augšējo elpu ceļu saslimšanas, bet viņš ir īstenībā, viņā ir ļoti interesanta iedarbība. Un viņš jau ir tātad, lakrica jau ir pirms 5000 gadus atpakaļ Ķīnas traktātos minēta, un pirms 2000 gadiem viņa jau ir minēta Romas impērijas traktātos. Jau aprakstīta lakrices lietošana medicīnā. Ja? Medicīnā. Tātad arī 2000 gadus atpakaļ bija medicīna, kuru mēs šobrīd īstenībā viegliprātīgi cenšamies noliekt. Ja? Un man viss lielākās dursmas bija uz pastāvošo iekārtu, ja, kad manai lapai atnāca, teiksim, sūdzība no patērētāja tiesība aizsardzības centra, kur tika norādīts, kad es nedrīkstu rakstīt, ja, kad, piemēram, ķiploks ārstē, ka viņam ir pierādīts pret vēžu to īpašības, ka dabas vielas dziedina kaut kādas konkrētas problēmas. Ja. Mēs šobrīd praktiski to nedrīkstam gan drīz vai stāstīt. Ja? Kaut gan tas jau ir, redz, kur 5000 gadi, 2000 gadi atpakaļ jau sen šis te ir pierādīts, viņš sen jau ir uzrakstīts, un medicīnas pamatlicēji to ir ielikuši medicīnas pamatos, un tagad redzēt tur pēdējo, cik ir 90 gadu laikā, visa medicīna tagad vairs nav tāda medicīna, tagad būs šitāda medicīna, ja? Tātad viss ir pilnīgi aģgrāni aizgājis mūsdienās. Nu, lūk, tātad, ko viņa dara? Būtībā viņa arī palīdz visām tām problēmām, kas saistīts ar kuņģu zarnu trakta problēmām. 12 pirkstu zarna šķūle. Viņa, teiksim, kuņģa sulas sekrēcijas stimulēšana. Ir cilvēki, kuriem ļoti slikti izstrādājas kuņģa sula. Ja? Viņa, teiksim, spēcina šīs te kuņģa sulas izdalīšanos. Viņa veicina zarnu sekrēciju, viņiem ir spazmalītiskā iedarbība. Tad viss, kas ja kaut kas zarnās mums ne tas notiek, tad lakrica ir labs palīgs. Un plusā viņš ir kopā ar ingveru, ja? Labi ēšanas laikā lietot vai pirms ēšanas? Jā, žūds dzenoša iedarbība, bet es domāju, ka tu vari gan. Ja tu tīri līpu, tad pirms, bet īstenībā mierīgi var arī pēc. Es domāju, tad viņš varbūt arī žūds, par cik viņam ir žūds dzenoša iedarbība, es domāju, ka viņš tev palīdzēs to tieši to pārtiku, vai ne? Nu jā, bet viņš arī ļoti labi ir pirms, tad viņš tā kā atver kuņģa sulu. Jā, kuņģa sulu, viss fermentu žults jau viss sāk strādāt, un tad tu sagatavo to gremošanas sistēmu, un tad jau, ka tu ēti, tad tev tā kuņģa sula labāk izdalās, un viss, teiksim, pārstrādājās. Viņai ir antialerģiska arī īpašība, tātad alerģiskiem cilvēkiem arī vajadzētu šo te padzert, jā. Un interesanti, kad viņā tā ļoti spēcīga viela ir glicerinizēta skābe, ja, tātad lakricā. Un šī te skābe darbojās līdzīgi kā steroīdais hormons, kas savukārt nozīmē to, ka viņa nostiprina endokrīno sistēmu.
Tātad visiem, kam ir, teiksim, ar šo te sistēmu kaut kādi traucējumi, tad mēs viņu arī varam lietot pret to. Un kas vēl ir interesanti, kad lakricu lieto arī pie depresijām. Ja, viņa palīdz pie centrālās nervu sistēmas nomaktības gadījumos, ja. Un vispār es lasīju par lakricu, ka viņa ir tāds unikāls augs, kad ja mēs viņu lietojam, nu piemēram, mēs kaut ko lietojam un lakrica papildus, tad tā lakrica viņa stimulē citu produktu iedarbību. Tātad viņa veicina pārējo produktu, tā kā iedarbību, sinerģijā strādājot, palīdzot visam pārējiem, ko mēs dzeram uzsūkties un izdarīt to savu darbu. Nu, vai nav super? Jā. Sēna 9,57. Mums ir 100 kapsulas. Respektīvi, ja pa vienai kapsulē trīsreiz dienā, vai pa vienai kapsulē divreiz dienā, vai ja mēs riktīgi tīram limfu pa divām kapsulām divreiz dienā, ja, tad, kad viņu sašķēda, mēs viņu dzeram parasti kā tēju, ja, ar 40 grādu ūdeni ne stiprāku, nu ne karstāku, tāpēc, lai neaiziet bojā šīs vērtīgās vielas. Un, nu, viņš tāds spēcīgs ir, jo tur tas inkars klāt ir, ja. Viņam tāda spēcīga, tāda garša, bet nu labi, garši, pēc tam viss tā uzreiz liekas, kad atverās. Ir, kam negaršo lakrica, nu tad viņiem tā Bet zini, tie, kam negaršo lakrica, viņa nav nāda kā konfekšu lakrica. Viņa ir pilnīgi cita. Man ļoti lakrica konfekts negaršo, nu tā, ka pretīgi, bet šī tas man garšo tēņā. To ingvēlis vajag. Jā, ko vēl es par viņu varētu pateikt? Viņai ir pretvīrusu iedarbība lakricai. Viņš ir antioksidants pret bakterijās un nomāca audzēja augšanu. Un kas mums te ir iekšā tajā lakricā? Mums ir lakrices saknes deglicerizēts ekstrakts 300 mg. Deglicerizēts, tas nozīmē, ka mums viņš necels spiedienu. Pareizi, Krisiņiko teica, ka tie, kam ir spiediens, lakrits uzmanīgi, ja, vai deglicerizētu formu. Un ir arī lakrices saknes ekstrakts 80 mg. Tas nozīmē gan. Ja, tātad viņš nav tāds, kas uzreiz spiedienu baigi cels, viņam ir bišķiņ izņemt ārā tā viela, bet savukārt viss pārējais tur ir. Nu, lūk, lieliski, vai ne? Ingvars, lakrica, nākošais čempions, kas arī mums te minēts Most Powerful Natural Antibiotics, sarakstā ir koloidāls silver, koloidārais sudrabs. Nu, man liekas, par šo sudrabu ir tik daudz mītu, un to mums tūlīt Ivetā izkliedē šos te mītus pa koloidālo sudrabu, un man liekas, tas ir viens arī unikāls preparāts, kas mums ir mūsu rīcībā. Nu jā, tiešām koloidālais sudrabs, tas ir tiešām unikāls produkts, kas ir mūsu rīcībā, ja. Un jā, teiksim par ķiploku, daudz vienkārši zina, ka viņš ir tiešām ļoti labs antibiotiķis, ja. Protams, tāda informācija, kā Vineta pastāsti, varbūt arī pietrūkst, ja, cik viņš ir tiešām unikāls, ja, tad par koloidālo sudrabu, mēs zinām diezgan maz, un arī bieži vien nezinām, ja, korāla klubā, kā viņu izmantot šo te koloidālo sudrabu, ja, nedaudz par sudrabu, ja, tātad senatnē cilvēki jau sen zināja sudraba labās īpašības, viņi izmantoja, teiksim, monētu, lika ūdenī, lai viņu, lai atbrīvotos no baktērijām, ja skabus kāpostos, lai viņi ilgāk glabātos, ja, senatnē tika izmantots arī sudrabs brūču ārstēšanai, un tādām lietām, un patiesībā 19. Gadsimta beigas, 20. Gadsimta sākums sudrabs tika izmantots koloidālais sudrabs arī intravenozām, intramuskulārām injekcijām, kā antibiotiks, ja, arī brūču ārstēšanai, vienkārši kā šķīdums brūču ārstēšanai, ja, un bija ārkārtīgi populārs, senie ķīnieši arī izmantoja sudraba adats, ja, līdz 1938. Gadam ASV sudrabs tika izmantots kā tieši kā antibakteriāls līdzeklis antibiotiķu vietā, ja, bet tas bija laiks, kad sākās antibiotiķu ēra. Un uzvaru gājiens ir tika izgudrot šīs te antibiotikas, ja, un tā kā tika koloidālais sudrabs tika mazliet atvirzīts malā, jo tāpēc, kad tajā laikā nebija tik smalkas tehnoloģijas, un lai koloidālais sudrabs neradītu problēmas organismam, ja ir tāda saslimšana kā argīrija, kad cilvēks, ja tiek pārtuzēts šis te sudrabs, tad
āda iegūst pelēcīgu nokrāsu. Ja? Un tādā laikā šīs tehnoloģijas nebija tādas, kādas būtu nepieciešamas, un tāpēc arī tajā brīdī tā kā tas koloidālais sudrabs tika atlikts malā. Tad sākās antibiotiķu ēra, ja? Un kā jau Indra stāstīja, sākumā viss likās ļoti jauki, ļoti brīnišķīgi, pēc tam tika konstatēts, ka ir ļoti daudz tātad šīs te blaknes, disbakterioze, kandidoze cilvēkiem, ja tātad aknu, nieru funkcijas traucējumi un sliktākās īpašības, kāds bija antibiotiķiem, kas arī ir mūsdienās, ja, tā ir tā saucamā rezistence, ja, kas izstrādāja cilvēku organismam pret antibiotikām. Ja. Antibiotikas ir, tātad viņas ir jāmēr, viņas ir vajadzīgas aizvien spēcīgākas, ja, jo viņas vairs nespēja tā kā darboties uz šitām, nu, uz baktērijām, ja, vīrus uz baktērijām, ja, jo antibiotiķi tieši darbojās uz baktērijām. Un pēc tam tika turpināts tā kā pētīt koloidālo sudrabu un sudrabu labās īpašības apmēram 70. Gados zinātnieki, ja, un viņi nonāca pie secinājuma, ka sudrabs darbojās uz 650 mikroorganismiem. Un galvenais ir tas, ka neveidojās pieradums jeb rezistents, kur ir tā unikālā sudraba īpašība, ja? Tātad 650 dažādu mikroorganismu sugu, tās ir baktērijas, tie ir arī vīrusi, tie tās ir arī sēnes, uz kurām darbojās tātad koloidālais sudrabs. Ja, un kas ir ļoti būtiski un nav blakus parādības, neveidojās tā saucamā disbakteriozu zarnu traktā. Ja? Jo, kā jau Indra minēja, tātad antibiotiku lietošanas uz veselu pūzu gadu, ja, uzskatīja, ka zarnu trakts vairs nespēja normāli veikt savas funkcijas un pārtikas vielu tātad sagramošanu. Un tātad tika radīt ātomu emisijas metodu, pēc kuras varēja konstatēt precīzi, tātad šīs te smalkās sudraba daļiņas, lai būtu precīzi viņas graduēt, ja, lai nebūtu šāds šī te sudraba pārdozēšana. Un vēl kas ir, ka tika radīts biopieejams sudrabs, kad organisms viņu izmanto par 99%, ja, kas ir ārkārtīgi būtiski. Ja. Un kā jau teicu, tad arī ne tikai baktērijas, bet arī sēnes un vīrus, ar kuru mēs varam ārstēt. Ja, un kā iedarbojās pats sudrabs? Viņš iedarbojās bakteriostatiski. Sudraba molekulā nosēžās uz šūnas apvalka. Tur viņas tā kā, nu, pastāvīgi lietojot, viņas kļūst aizvien vairāk. Un pēc tam viņas iespiežās šūnas citoplazmā un aptur baktērijas fermentu darbību. Ir runa par baktērijām tieši, un baktērijas fermentu darbību. Līdz ar to šī šūnas, baktērija šūnas nav spējīgas vairoties. Ja? Kas ir ļoti būtiski, un arī sudrabs, viņš neutralizē toksisko vielu iedarbības, kuras izstrādā pašas baktērijas, sēnes, vīrus, jo viņām arī savus dzīvības cikls, un viņas izstrādā toksiskas vielas, ja? Un sudrabs spēja neutralizēt šīs te vielas. Un tātad korāla klubā, ja, tātad ir šis te koloidālais sudrabs, kuru var pielietot visplašākajā veidā, kas ir, man liekas, vispār unikāli, ja? Šis te produkts ir. Viņu ir iespējams lietot gan iekšīgi šo te produktu, ja, iekšīgi, tātad tur būs, protams, katrā gadījumā tur būs nedaudz atšķirīga tā dozācija vidēji, teiksim, ēdam karot 3 reizes dienā tukšā dušā. Ja, tad tas ir gan pie kuņģa saslimšanām, gan pie nieru saslimšanām, ja, gan arī pie bronhītiem, pneimonijām, ja, praktiski pie visiem tiem saslimšanu veidiem, kuri nepieciešama antibakteriālā ārstēšana. Vai kur mēs domājam, ka ir nepieciešama antibakteriālā ārstēšana. Ja? Jo šobrīd elpceļu saslimšanas ir ļoti, ļoti aktuāls. Ja? Tad jebkurai elpceļu saslimšanai, ja, kā mēs arī minējām, ja ir kumšūlas, 12 pirktu zarnu čūlas, nieru saslimšanas, ja, arī ārīgi
protams, mēs sudrabu izmantojam pie dažādām dermatozēm, dermatomikozēm. Arī es kā kosmetologs to iesaku savām klientēm un tiešām varu ieteikt kā līdzeklī aknes ārstēšanai. Jā. Ļoti labs līdzeklis, jā, spreja veidā vai vienkārši, teiksim, ar vats plāksnīti apstrādāt seju. Arī pat ne tikai, ja viņš vispār tumzēs ādu, ja kā spreju, tad mēs varam izmantot degunā, kaklā, acīs, konjunktivitā ārstēšanai, jā, tātad mums ir arī, tātad ir iespējams iegādāties šo te, nu, sprejam izmantojamo uzgalu, jā. Un droši, ja ir iesnas, ja ir laringīti, ja ir kakla sāpes, ja ir acīs konjunktivīti, ja ir ādas bojājumi. Un viena no tādām unikālām īpašībām arī šis sudrabs tiks izmantots pie apdegumiem. Jo šādā gadījumā ir ļoti bīstama baktērija, kas saucās Pseidomona aeruginosa, kura izraisa ļoti nopietnas tādas komplikācijas, ja, pie apdegumiem. Un tad arī apdeguma ārstēšanai. Vai nu sadzīviskie, vai nu nedod divas, kad viņi ir kaut kādu nopietnāki. Jā, tātad es uzskatu, ka šis līdzeklis, jā, ir katrai ģimenē nepieciešams. Un es varu pateikt pēc pieredzes, savas personiskās pieredzes, jā, ka man no bērnības ir tāda, tad es apaugstējos, man viena tāda problēma, kā laringīts, nu, es zaudēju balsi. Jā, un kopš man ir šis te produkts, jā, man nekad... Tad, ja man sāk sāpēt kakls, tā ir viena, divas dienas, ja, tad šis te sprejs, un man nekad tas nav pārgājis laringīta formā, jeb balss zaudēšanā. Ja. Un, protams, arī lakrits, es vēlreiz gribu arī pieminēt lakrits, šo te brīnišķīgo produktu. Ja. Tad cena tikai 9 eiro ar satīmiem un centiem tā. Un, ja es agrāk arī man bija tāpat bērni mājās slimoja un es pirku dažādus klepus sīrupus, ja, es skaidrs zināju, ka viņi nepalīdzēs, bet nu, man, protams, kā mammai bija nepieciešams nu, kaut ko nopirkt, kaut ko dot, ir taču klepus. Ja. Ziniet, ir tā sajūta. Ja. Tad, protams, lietojot lakrits, tas klepus pāriet trijās dienās. Ja, un tas nav produkts, ko es vienkārši lietoju simboliski, tikai tāpēc, ka ir klepus. Ja. Kaut kāds salds sirps, bet tas ir produkts, kurš reāli ir palīdzējis. Jā, lakrica šī te sezonā un sudrabs, koloidālais sudrabs, jā, vienkārši, man liekas, vispār neaizstājami produkti. Tā kā tā, paldies! Mums super, vai ne? Vai ne, jā. Un vēl gribēju piebilst, teiksim, pret antibiotikām organismus. Teiksim, tā baktērija, viņa pierod, viņa veido rezistenci. Tātad, ja vienreiz tiek ārstēts ar antibiotiku, ja, kaut kas, ja, tad viņa nākošais vairs nepalīdz. Ja? Tad šeit visiem šiem dabas līdzekļiem ir tāds plus, ka neviena baktērija, vīrus vai kas, ja, viņš nespēja veidot šo te, pareizi, kā jāsaka? Nu, rezistenci. Ja? Katru reizi, kad jūs viņu ņemat, ja, jums viņš iedarbojās. Ja? Un plus nav blakņu, ja? Ir tikai spēcināta imunitāte, ja? Nu, kaut kādā brīdī iespējams, ka tur dzīvās baktērijas paralēli antibiotiķiem ir jāpadzer. Ja? Nu, esot pētījums, kad viņš neizraisīs bakteriālus. Viņš viņam nevajadzētu izraisīt bakteriālus, jā. Es domāju, ka vienīgais zini, kā ir tā, ka, piemēram, ja cilvēkam jau ir disbakterioze, un mēs viņam sākam attīrīt, jā, vai dodam antibiotiķus, tad viņš tā kā to slikto aizvāc, un labo viņam nav. Viņam vienkārši tur nav viņas, jā. Bet ja viņa ir, jā, tad viņš viņu jums neietekmēs. Nu, super, Ivitiņa, paldies! Nākošā sastāvdaļa mums ir oregāno. Jā, par ko mēs parunāsim. Kas tāds ir? Garšvīla, tā ir audene. Un kā es domāju, kurā produktā? Ingvers vēl, es nepateicu, ka ingvers mums vēl ir kādā produktā? Mindset. Jā. Prāta setā. Viņš arī palīdz, jā, tur.
atbrīvot galvu. No uzmācīgām domām, jā. Tātad origānā mums ir raudene, jā. Un raudene ir ļoti daudz ziedniecisku īpašību. Viņa ir pretbakteriāla, pret sēņu, viņa darbojas pret lamblijām, viņa darbojas pret parazītiem, viņa darbojas pret vēža šūnām, jā. To nesaku es, to jau ir pierādījuši zinātnieki, jā. Tātad palīdz alerģiskajai astmai. Arī tādai nāvējošai superbaktērijai, kā zeltītajam stafilokokam, ja, un visam, teiksim, ar to saistītām arī infekcijām, kas ir arī zeltītais stafilokoks, mums ir arī ādas problēmu cēlonis, ja, un angīnu cēlonis, un adenoīdu cēlonis, viss, kas te augšēji atceļi, ja, tā ir tāda briesmīga lieta, ko pārsvarā ļoti grūti dabūt ārā. Medicīnā kā vienmēr neko nevar nekur dabūt ārā, var tikai visu laiku kaut ko dot un apārstēt un nobeigt labo un mēģināt kaut ko darīt, jā. Tad mums šī te raudene ir kādā produktā? Parafeitā, ne? Jā, Juri, teicamdieks, diploms, nutricologa diploms. Parafeits. Raudeņa mums ir parafeitā. Un tad es, ja jau mēs par parafaitu runājam un vispār par šīm vērtīgajām vielām, tad es pateikšu, ka parafaitā vispār ir 13 unikālas pasaulē slavenas dziednieciskas vielas. Ja? Tur ir vēl melnā riepsta lapas, ja? Lielākais daudzums, ja? Kas ir pret cērmēm, spalīšiem, lenteņiem, lamblijām, trihomonādēm. Īstenībā melniem riekstam piemīt tāda mazgāšanas līdzeklis organismā viņš. Tas nozīmē, ka ļoti labi attīra asins no toksīniem. Ja? Tātad viņš vienlaicīgi iznīcina parazītus un vienlaicīgi arī tīra ārā no asinīm viņu atstātos radītos toksīnus. Normalizē vēdera izeju un tā tālāk. Ja? Jūs varat paši vēl pameklēt, ja melniem rieksts ir mums arī atsevišķi ja, produkts, ko mēs dodam arī bērnu pretparazitārajās. Plus parafaitā vēl ir brūnā goba. Mizas ekstrakts, tātad atkal ekstrakti, izvilkumi, ļoti spēcīgi izvilkumi. Nu, brūnā goba mums sadziedē visas kuņģa zarnu traktu čūlainus bojājumus, viņa ir sāpes remdējošas iedarbības, urindzenošas iedarbība, jā, un tā tālāk. Tur arī varētu studēt un skatīties vēl tālāk par šo te mizu. Parafaitā ir kumelītes ziedu ekstrakts, atkal, jā, izvilkums. Nu, kumelītes jau visi laikam latvieši zina vairāk vai nazāk, ja kumelīšu tēja, ja tas ir arī, nu, ļoti, ļoti kādreiz omītus deva, mammas vēl deva, ja paši varbūt vēl dzēram, ja, kas atcerās. Nu, būtībā lieliska pretiekais un iedarbība kumelītēm, ja mazina spazmas, arī viss, kas ir kuņģa zarnu trakta čūlu gadījumos, viņu lieto precērmi aktivitāti izrādās, arī kumelītēm ir, ja. Tālāk tur vēl ir lielapu drudzene, arī sakņu ekstrakts. Ai, tā ir arī daudz, kas labs gremošanas sistēmu sakārto pretiekais un antiseptisks precērmju, ja. Lielapu drudzenē ir aktīvā viela, darbojās tāda, kā genciopikrīns. Genciopikrīns, ļoti spēcīga viela, kas nomāc tāda bīstama helminta kā toksokaras attīstību. Ja? Un, nu, toksokara ko mums dara organismā? Viņa bojā gan plaušas, gan aknas, gan acis. Ja? Acis ļoti, nu, teiksim, acu bojājumi. Nu, būtībā konstatēts, ka arī toksokara ir cēlonis gan gastrīta, gan ļoti spēcīgu alerģiju cēlonis, ja, toksokara tieši. Tātad viņam ir tas klāt. Plus parafaitā ir krustnagliņu zienpumpura ekstrakts. Man viens tur arī komentēja, jā, jāgrauž krustnagliņas, graužam krustnagliņas, jā, arī pamatoti precērmju, spalīšu, askarides toksokaras krustnagliņas iespēja. Iznīdēt, bet, nu, varbūt ne paši, nu, viņu aktīvā viela, tur ir jābūt aktīvai vielai, kas ir pats galvenais, ja? Tātad bagātīgas krustnagliņas ar ēteriskajām eļļām, evgenolu, evgenīnu, gumelēnu, ja?
Un viņš iedarbojas ne tikai uz helmintu, jau teiksim, tādā attīstītā stadijā, bet arī uz viņu kāpuriem un uz oliņām. Jā. Un ekvenols nomāca patogēno mikroorganizmu attīstību, pūšanas, rūšanas procesu zarnās nomāca. Tātad šeit mums ir šajā te produktā tātad ziedpumpuru, krustnagliņu ziedpumpuru ekstrakts. Jā. Nu, zinu, kā izvilkt, tātad ļoti labi. Tālāk tur vēl ir biškrēsliņš. Ēteriskā eļļa ar flavonoīdu iedarbību. Nu, viņi darbojas īstenībā biškrēsliņš pret vēsavu rindu dažādiem parazītiem. Gan pret askarīgatām, gan pret spalīšiem, gan lamblijām, gan chlamīdijām, gan kaķu parazītiem. Plus arī malārijas plazmoīdiem. Malārija tāda darīja parazīti, zinājāt, ja? Nesen te bija gadījums, ja, kad slavens viens cilvēks atgriezās no siltajām zemēm, ja, tātad tropu valstīm ar malāriju, ja, gandrīz nomira. Tātad lūdzu, šeit ir dabas vielas. Ja. Vispār es ieteiktu visi, kas kaut kur brauc, kur ārpus Latvijas, ja, it īpaši uz dažādām tropu valstīm. Es tieši, ko es daru tajā laikā, kad es braucu uz biju taizemē, es tieši taisu pretparazitāro. Man ir viss līdzi un es vienkārši attīros. Un tā ir gan profilaksa, gan attīrīšanās. Jo man nav, jā, es negribu sagaidīt to brīdi, ka man jau ir jā, pa visu organismu problēmas. Kā, nu, vienkārši praksa rāda, ja klienti atbrauc no tropu valstīm ar dažādām problēmām, pēc tam gadiem ārstējās, gadiem, jo pēc tam jau tie parazīti iedzīvojās dažādos orgānos un eju viņus tik vienkārši dabū ārā, pareizi. Labāk vienkārši tīrumies tajā laikā, kad kaut kur braucam, ja? Dodam visiem, dzeram. Tā par biškrēsliņu pateicu, ja? Un vēl tur ir, šajā biskrēšliņā ir interesanta tāda ēteriska eļļa kā tuijons, kurš vienkārši paralizē šos te parazītus, kuri ir piesūkušies pie zarnu sieniņām. Jo ir vēl viena problēma, ka tad, kad mēs taisam pretparazitāro programmu, ka viņi ir piesūkušies un ļoti lielas sāpes un viņi nelaižās vaļā. Mums vajag tos zobus norūt nost. Ja. Nu, lūk, viņi darbojas tātad... Nobloķēja viņu to visus tos, kas ir piesūkušies vai iefiltrējušies zarnu sieniņās. Izrādās var arī iefiltrēties parazīti zarnu sieniņās, ja? Atvieglojot to izvadīšanu no organisma. Tātad, tur vēl ir melnā ķimene. Jums jau apnika droši vien klausīties, kas tur ir, jā? Ja? Jau šitā, bet es pateikšu, jo šodien mums ir par vielām, ja, tātad klausaties. Tāpēc, ka pašiem bieži vien es vienkārši lasīju, arī gatavojos, un es domāju, o, really, tiešām, mums tik vērtīgas un daudz vielas ir vienkārši. Melnās ķimenes sēklas, gremošanas zarnus, pazmas, urīndzerošas, parazītu toks. Sīnus izvadošs, nomāc rūkšanu, pūšanu zarnu traktā, novērš sastrēgumu žultsceļos. Tātad, nu, sastrēgumu žultsceļos, kas tur ļoti aktuāla arī tēma, ja? Tagad griež akmeņus un žultspūšus ārā jau jauniem cilvēkiem, ja? Nu, pret apaļajiem un plakanajiem tārpiem darbojās, tad ir ārznieciskā alteja. Nomierina šķīdina gļotas atkrēpošanā, normalizē elpošanu, ja, tā tad ļoti vērtīga. Tad ir piparmētras, lapu ekstrakts, kam ir dezinficējoša īpašība. Izrādās, zināja, pa piparmētrām kādreiz senie romīši ierīvēja galdus ar piparmētru lapām, lai pēc tam būtu ļoti labs gramošanas process notiktu. Tātad šīm tā ēteriskās eļas, viņas tā kā veicina gramošanas sulu izstrādi vai kaut ko. Nu, tā. Žuldzinēji, praktiski visi ir žuldzinēji. Tur vēl ir timjāna lapa ekstrakts. Plaša spektra antiparazitārs līdzeklis, lenteņi, askarides, matgalvī. Ja matgalvī, zinat, kas ir viņi tā kā mati tādi, drausmīgi pretīgi un ļoti bīstami parazīti. Parasti vainojami tieši aklā zemes izveidošanā. Viņiem ļoti tur mīl viņi tur dzīvoties. Uh-huh.
arī lamblijām, mākistalomām, spalīšiem, sarkansakņu sālies lapu ekstrakts, vēl tur ir veicina toksisto žultskābļu izdalīšanos un žultsakmeņu veidošanos novērš. Tātad sāpes noņem, iekaisumu, stimulē limfas apteci. Nu, super, vienkārši vajag ņemt un tīrīties un darīties. Šis ar katēji jādzer? Tu vari, viņš būs rūgts. Bet citi dzer un priecājās, viņiem patīk tās rūgtvielas. Ja? Man viena meitene, kam bija ļoti spēcīga pretparazitārā inficēšanās, ja? Tad līdz pat, ka galvā bija un šeit tajās zarnās viss tur pīkstēja un kustējās un viņai bija ļoti grūti dabūt viņu sārā. Un viņam saka, es viņu dzeru kā tēju un tu nevar iedomāties, viņš ir nenormāli, man liekas, garšīgs. Ja? Nu? Laikam vajag nodzīvoties līdz kaut kam, kad liekas tiešām jau garšīgs vai vienīgais glābiņš, ja tādas ļoti, ļoti rūgtas vielas. Nu, lūk, tālāk mums ir vēl viens superīgs produkts, par ko ir sarakstītas grāmatas, ir neskaitāmi simtiem pētījumi, un tā ir skudrukoka miza. To izstāsīs no Sindra. Grāmata nebūs. Mums īsais apkopojums par skudru. Pau Darko, ne te teicu, jā, būtu parādi, kā viņš saucās angļu. Pau Darko, jā. Un, ja iepriekš visi minētie gan rīz vai ir saprotami ķiploks, ingvers, oregano, visu ejam rimītī, ņemam, pērkam, zinām, kā izskatās, un sudraba, karotes, monētas arī zinām, un gredzeni. Bet, jā, skudrukoka mīze ir tāds interesants produkts, kas ir tāda mīze, ko nevienā rīmī netirko. Un izrādās, jā, kad viņš aug centrālajā un Dienvidu Amerikā, un senie inki jau daudz gadus tūkstoši atpakaļ ir atraduši šo te koka mīzu kā ļoti labu līdzekli. Viņi to izmantoja, gūstot traumas vai slimību gadījumos. Viņi izmantoja šo te skudru koka mizu, lai uzlabotu asins cirkulāciju, lai nostiprinātu organismu aizsargspējas. Šī te skudru koka miza ir dabīga antibiotika, kā arī visi pārējie jau mums minētie. Un aktīvā viela, kas ir skudru koka mizā, ir lapahols. Lapahols atrodas mizas iekšējā slānī, un tas nodrošina to, ka ir šī antibakteriālā iedarbība, un tas nomāc gan, gudrs vārds, gram pozitīvie, gram negatīvie mikroorganismi, un to augšanu veidošanos nomāc, tie ir gan stafilokoki, gan brucēla, un, nu, tādas, droši vien daudz tūkstošu gadu atpakaļ neviens nezināja, kas tās ir par vīrusu baktērijām, bet zināja, ja lieto šo mīzu, tad cilvēkam kļūst labi. Tas jau ir tagad izpētīts tikai mūsu laikos, jau kad zinātniski pierādīts. Un mizai ir arī pret vīrusu aktivitāte. Tas ir saistīts ar lapahola spēju nomākt fermentu veidošanos, kuri nepieciešami, lai veidotos vīrusi mums. Skudrukoka miza aktīvi arī nomāc tieši gripas, herpes vīrusus, augšējo elpceļu vīrusus. Viņa ir ļoti gan rūkta, kā jau Vineta minēja par parakāju, bet nu jā, tiem visiem tādiem vīrusiem viņiem nepatīk šis te rūgtvielas laikam ļoti, un līdz ar to nu viņu var dzert arī kā tēju, bet nu jā, tas ir jāskatās, vai to var dabūt iekšā kā tēju. Ir arī precēnīšu īpašības, un tas ir viela ksilodīns klāt, kas ir kopā ar šo te lapaholu, tad nomāc tieši sēnīšu augšanu un rada šo nelabvēlīgo vidi, kad viņas vairs tur nevairojās. Tā kā. Un arī tieši arī ļoti labi iedarbojas uz maksas sēnīti.
un sēnītes arī to jau arī senie inki pamanīja, kad uz šī koka mizas neauga nekad sēnes. Līdz ar to arī viņi sāka tāpēc arī lietot šo te mizu kā dziedniecisku lietu, jo nu, redzēja, ka ir tas rezultāts arī tādā veidā. Tad vēl skudru koka miza. Mizā ir antiparazitāra iedarbība un arī tā spēja tā kā parazītu šo vairošanos vienkārši apturēt un nonāvēt viņus. Un vēl kas svarīgi ir imunmodulējošas īpašības skudru koka mizai. Tas nozīmē, ka viņi var izmantot pie alerģiskiem un autoimūniem procesiem šos procesus, nepalielinot, neizsaucot kaut kādas vēl lielākas, kaut kādas sliktas reakcijas, bet tieši tā kā normalizējot šos procesus. Un arī zinātnieki, kad pētīja šo te skudru kokas mizas to īpašības, viņi saprata, ka atsevišķi šīs te komponentes, vai viens pats lapaholis vai citas vielas, viņas atsevišķi neveic šo te darbību, kā tieši tad, kad viņas ir visas kopā šī produktā, kas tas ir tieši lapaholis atrodas skudru koka mizas iekšējā slānī. Un, kā jau es minēju, jā, ka tas ir ļoti labs produkts elpceļu vīrusu saslimšanām, iekaisuma procesiem dažādiem, urīnu sistēmas problēmām, sēnīšu un arī ādas izsitumiem, struktājumiem. Tā kā tā, par skudru koku. Un vēl es gribēju minēt, un es nekur nedzirdēju šī te nosaukumu, šī te auga, kas vēl bija atrodams pie Šveices zinātnieku risinājumu, ko viņi meklē tagad, lai atrastu nu, cīņu, varētu veikt ar šiem superbaceļiem. Izrādās, ka Šveices zinātnieki ir atraduši nezāli, kas cīnās ar superbaceļiem. Un tie ir tāla sīk plikstiņa. Tā kā tas varbūt vēl būs kāds jauns atklājums. Tas ir pasaulē plaši izplatīts sīks augs ar baltiem zietiņiem, bagātīgs antibiotika avots. Kā varbūt tās vēl mēs kaut kādu jaunu varēsim lietot, kas ir no dabas vielām. Jo, nu, ne tikai ķīmija var palīdzēt. Paldies! Vēl mums ir tāds šeit minēts kā Golden Seal, zeltsakne. Ir dzirdēts tāds antibiotikas? Nav, labi, pastāstīšu, ko viņš dara. Tautas medicīnā ļoti sen jau izmantots. Tāpēc, ka, kāpēc viņai ir zeltsakne? Tāpēc, ka viņai tās saknes, jā, kad jūs pastīties internetā bildītas, viņas izsāst kā vec zelts, ļoti skaistas tādas saknes. Un viņa jau tautas medicīnā tiek lietota jau gadsimtiem ilgi. Un grieķu ārsts Dioskorīts jau pirmo reizi, tātad mūsu ēras 77. Gadā, jau publicēja De Materia Medica izdevumā šos te pētījumus, ja, par šo te zeltsakni. Ja, tātad arī pirms tūkstošiem gadu bija medicīna. Un tā ir tā patiesā. Es pastāstīšu, lai ir intriga. Vikingi bieži viņu lietoja, lai iegūtu spēku un izturību. Un īstenībā produkts ar ļoti spēcīgu pretiekaisuma efektu. Un tad, kad tas grieķu ārsts atklāja to šīs te īpašības, tad pēc 25 gadiem zeltsakne tika ierindota pirmajā vietā medicīnisko preparātu sarakstā tajos laikos. Ja? Tātad, un šo te lēmumu pieņēma Zviednu farmaceitu kopsapulces lēmums. Ar lēmumu tika apstiprināts. Ja? Īstenībā savu laiku zeltsaknī tika aizliegts izvest vispār no Tibetas, ja? Tātad viņi skaitījās aizsargājams un bija tāds sens altaju ticējums vēstīja, ja, ka tas, kurš atradīs šo zāli,
būs veiksmīgs un vesels un dzīvos 200 gadu vismaz, ja. Nu, un mums šī zeltsakne ir kur? Kolovadas otrajā kombinācijā. Kā viena no. Ja, tātad mums ir, ja jūs ziniet mūsu kolovadas, tur arī, protams, ir vēl citas vērtīgas vielas no tām, ko mēs jau nosaucām, ja. Tur ir ķiploks, tur ir melnais rieksts un tā biškrēsliņš un viss kaut kas tur ir. Tātad dziļā satīrīšanās programma Kolovada Plus, tur ir arī šis te augs mums. Tā, zeltsakne. Tad vēl es varbūt pat jūs pārsteigšu par vienu interesantu un pēdējo produktu šajā slavas zālē, kas ir mums. Tieši, jā. Un tas ir oregano. O, nē, oregano mums bija. Tā, pagaidi, tu jau pateikšu. Nē. Tā mums bija raudene, bet mums ir turmeriks. Te nav turmeriks? Ne. Šeit nav, bet viņš bija tajā rakstā. Ja? Tātad, jo šeit ir 14, šeit mums nav 14. Mums tajā rakstā bija runa par turmeriku. Un kas tas ir turmeriks? Latviešu valodā. Kurkuma. Jā, un kurkuma izrādās Ingvera attāla radiniece. Ļoti. Īstenībā par kurkumu ir mēram 7000 dažādu zinātnisko pētījumu. Nu, viņiem ir ļoti spēcīgs plašs bioloģiskais iedarbības spektrs, jā. Īstenībā ir pētījumi, ka viņš ir tikpat spēcīgs kā 14 dažādas zāles, ieskaitot tur aspirīnu, ibuprofēnu, jā. Ļoti efektīvs, lai iekaisuma procesu smazinātu, jā. Organismā unikāls aknu atjaunotājs. Mēs viņu parasti tā tradicionāli pazīstam kā aknu atjaunotāju, jā. Tātad mums ir zafarāns, par to es bišķi pastāstīšu. Tātad, bet būtībā viņam ir antioksidanti īpašības. Viņš samazina holesterīnu. Viņam ir silimarīnam līdzīgs hepatoprotektorā iedarbība. Tas nozīmē, ka viņš palīdz atjaunot aknu, samazina iegaisuma procesus. Antioksidanti īpašības viņam ir tikpat spēcīgas kā C vitamīnam vai E vitamīnam. Ja, viņam ir ļoti spēcīgs arī šis te. Un ko viņš vēl ļoti labi viņu arī izmanto aterosklerozes ārstēšanā izrādās, jo viņš aizsargā nervu apvalkus, nervu šūnu apvalkus. Un vācu neirozinātnieki, ja ir viens pētījums, vācu neirozinātnieki ir atklājuši, ka viena no kurkumas aktīvajām vielām aromātiskais tumerons, ietekmē galvas smadziņu pašatjaunošanos. Tātad tur bija pētījumi, žurkām, ka viņām hipotalamus palielinās smadziņu apjoms. Viņš neietekmē tos smadziņu nāvi, bet viņš veicina jaunu smadziņu tātad šūnu veidošanos. Jā, interesanti. Un doktori Adele Rūgere nosauca to par jaunu soli teiksim, šajā te reģeneratīvajā medicīnā. Tātad tas jau ir pierādzīgi, ja, ka šī te viela to dara. Tātad tumerons pātrina tātad centrālās nervu sistēmas proliferāciju par 80%, neietekmējot šūnu bojāju, jā. Palielinās, reāli ir pierādīts, ka palielinās hipokampa apjoms. Nu, zaferāns, mums ir zaferāns. Nu, kas liekas kurkumu, var nebūt arī viskaut kur, jā. Bet arī, protams, mums ir jāzina, ka viņā ir jābūt vērtīgām vielām šīm te, jā, vērtīgām vielām. Un zaferānā tiek izmantots kurkumas ekstrakts īpašā fosfotidilholīna kompleksa veidā. Tā ir tāda īpaša forma, kas nodrošina 20 reizes lielāku efektivitāti par parasto kurkumas ekstraktu. Tātad, nu, šī te forma. Ja? Mēs zinām, ka viss ir arī atkarīgs no šīs formas, kādā viņš tiek ražots. Šeit mums ir, nezin kāds šī te zaferāna cena.
Kaut kā man bija 13. 13? Tik daudz, bet man pat liekas mazā. Varbūt ir kaut kāda, bet nu, kaut kāda mazā. Jā, tad 60 kapsuliņas, ja? Liekas maza kapsuliņa, ko tad tur kurkuma tur saujām. Ja? Mēs lasam visu kaut kur, kad ēdam karotēm jāēd. Ja? Bet jāsaprot, ka šeit ir reāli izvilkumi un īpaša forma, kas ir, ja, teiksim, 20 reizes spēcīgāka. Un tad mēs vienkārši skaidri zinām, ka te ir, ja, tās vērtīgās vielas iekšā. Kā viņi būtu lietot? Uz vakaru vairāk, tā kā jaknai vai tomēr no rīta? Es domāju, vienu rītā, vienu vakarā. Ja ir ļoti spēcīga aknu bojājuma vai aknu ciroza vai kaut kas ļoti, ļoti traki, tad pa divām divreiz minimums. Ja? Divreiz. 13.91. Cetā, tad cena 13.91. Un paldies vakaru ir 13. Nē, 11. Paldies vakaru. Jā, bet jā, matē vēl kaut kur 13. Un te ir minēts arī olīvkoka, redzat, lapu ekstrakts. Un tas mums ir? Kur? Paldērko ar matē. Jā, paldērko nevienams ar matē, bet ar pieneni. Tā darko ar pieneni mums ir šis te. Ar matē arī. Ar matē mums nebūs. Vai nebūs tā produkta. Matē nebūs, būs tikai tas. Nu, lūk, nu, man liekas, mums ir viss, ko mēs varam vien vēlēties šeit. Nu, vēl es parunāšu mazlietiņu par tām kļūdām. Bija solīts, ka tā, teiksim, piecas kļūdes, ko mēs pieļaujam, tad, kad mēs saaugstējamies. Ja? Nu, kāda ir pirmā? Kā jūs domājat? Nedzeram ūdeni. Jā, nedzeram ūdeni, un ko daram? Nu, pirmā ir tā, ka īstenībā mēs palaižam garām īsto momentu. Būtībā mums mājas aptieciņā no šiem te vajadzētu būt vismaz diviem produktiem. Ja? Tātad vai nu skudru koks ar teiksim, lakricu vai nu, piemēram, skudru koka mīzeru parfaitu. Ja? Viņam jāstāv mājās, jo kas notiek tad, kad mēs saķeram kaut kādu vīrusu, ja? Mēs, nu, inkubācijas periods gripas vīrusam ir apmēram 6 stundas, tātad baktērijas un vīrusi, viņi tā kā ielaužas mūsu organismā, viņi vairojās ļoti, ļoti lielā ātrumā, ja? Viena baktērija, pēc 5 sekundēm jau ir 2 baktērijas un pēc 1 minūtes jau ir 4000 baktērijas. Bet mēs kā parasti, nu, bišķiņ kaut kas tur pieķērās, mēs turpinām iet uz darbu, gan jau viss būs labi, vēl sasaldējamies, samazinām imunitāti vēl kaut ko un vienkārši ielaižam. Un bieži vien cilvēki ielaiž, viņi tā kā nepievērš uzmanību tam, nu un tad jau pēc tam, ja. Vīrus arī būtībā, vēl mēs nepateicām, ka īstenībā antibiotikas pret vīrusiem vispār nedarbojas, ja. Tā kā nav, ja ir vīrus saķerts ar antibiotikām, nevis dabīgās nedarbojās, bet ķīmiskās nedarbojās, ja, pret vīrusiem. Nu, protams, ko mēs daram, mēs uzreiz dzeram sārmainu ūdeni, kā 500 ar korāli, jā, jo tikai sārmainā vidē mums darbojas imunitāte, mēs ceļam imunitāti un vadam visu ārā, skalojam ārā, plus mēs, protams, dodam arī pretvīrus un pretbakteriālos. Ja? Ja mums jau divi ir, zinot to, ka sudrabs darbojas pret visām baktērijām, praktiski visiem vīrusiem nav tādu, kas var veidot kaut kādu rezistenci, mēs vienkārši viņu sākam dzert jau laidzīgi un ātri tiekam atpakaļ. Ja? Nu, otrā kļūda, kāda mums ir parasti? Pazemina temperatūru. Tā ir trešā. Nu, vēl ir tāda modē, ka sākās iesnas cilvēkam, viņi nobloķē viņus. Man jāsaprot, ka tā tīrās organisms, ja? Ka tā ir tīrīšana. Un būtībā jau bieži viens organisms to vien tik izmanto, kā varētu rudenī saslimt, lai varētu pēc vasaras attīrīties, jo cilvēkam ir dažādi tārpi savairojušies, viņam ir visādas jau tur baktērijas, un tad pēkšņi viens uzšķauda, un viņš domā, nu labi, nu viss šito jau es vairs nevar izturēt, tagad pagulēšu mierīgi, ja? Jā, labo. Saldus sapnis jau pagulēšu, pacaušu temperatūru, ja, samazināšu apetīti, lai viņš nēd. Ja. Tātad vajag vienkārši, mēs nedrīkstam bloķēt, mums vajag maksimāli stimulēt. Kā mēs stimulējam atkrēpošanos un visu šo te izdalīšanos, tas ir sārmains ūdens, ideāli. Ja, tātad koncentrēts korolis, tātad viena paciņā uz puslitru vai litru. Un,
kā 500. Tu, ko tu smējies? Tikko? Jā, arī, nu izbēdz smieties. UH 500, ja? Piebaram vienu, divas, skatoties, cik ātri gribās tikt galā, ja, ar to. Ceļam mēs imunitāti paaugstinot, tātad pH vidi un izvedot visu ārā, ja. Jāteic, ka korālis ir spēcīgāks sorbents kā aktīvā ogle, ja jūtam, kad ir vīrus rota. Tātad mums ir caurējies likta duša, momentāli veram vaļā šo te korāļu paciņu, maziņo, ja, kas tur ir iekšā atplēšam, iebaram mutē, uzdaram ūdeni, vienreiz tā izdaram, izdaram vēl pēc kaut kāda laiciņa, un mēs varam izvairīties īstenībā no rotavīrusa ļoti, ļoti ātri. Vienas dienas laikā man visi klienti, ka mēs šito esam iemācījus, viņi man nākšā dienā, es teku, nu kā gāja? Ai, laikam jau nebija! Visi šitā, jo neviens reāli netic, kad ir reāli ar šiem hidrozauniņiem, kuri ir 200 reizes spēcīgākā aktīvā ogle, kad var savākt šo te visu netīrību un tā kā... Bet tos izlietotos var? Nē, nē, nē. Pierota vai jaunas? Jā, jaunā. Izlietotos var tad, kad tev nav jauno. Tad, kad tev nav jauno, nu tad vairāk divus, trīs kaut kādus, jā. Jo tomēr jaunam ir daudz spēcīgāk. Nu, ja tev ir rotavīrus, tu nežēlos jaunu maisiņu, vai ne? Ja tur diviem maisiņu... Vai tam ir nozīme? Nu, ir nozīme, ir. Jaunais ir spēcīgāks, bet arī darbojās izlietotie koraļu maisiņi, jā. Tos mēs nekad nemetam ārā izlietotos koraļu maisiņus, jo mums viņi noturēs, jā. Nu, lūk, tā tad. Vēl mēs ļoti labi, lai nebloķētu un ātrāk viss satīrītos, jau pieminētā lakrica. Ja? Lakrica ar ingveru. Kā tēju dzeram un vadam visu ārā. Tātad, trešā kļūda. Ko cilvēki dara? Padzemi netemperu. Nē, tā bija ceturtā. Ceturtā. Juris tikai vienu kļūdu zina. Pārējās nevienas nezina, ja? Tad trešā kļūda mēs ēdam. Ja, visi vecmāmiņi, ai, slims bērniņš, buljonu, bāž viņam mutē visādas vistas kājas un visu kaut ko, jo vajag taču redzēt spēku, ja, izveseļoties, bet mums ir jāsaprot, ka ja negribas ēst, tad ir dabas likums. Ja? Kur jūs esat redzējuši slimu suni, kurš ēd pat kaut ko? Viņš vienkārši guļ un dzer ūdeni, Tātad mēs neēdam. Jo organisms to nejauši dara. Ja? Viņš vienkārši negrib tērēt savu imunitāti šīta ēdiena neutralizēšanai. Ja? Jo tad, kad mēs neēdam, tad imunšūnām ir vairāk spēka un enerģijas cīnīties ar iebrucējiem, ja, ar baktērijām, ar vīrusiem un visu to. Ja arī mums gribās kaut ko ēst, nu tā, ka pilnīgi ļoti gribās, tad var uzēst chlorellu, spirulīnu, var izdzert kokteili, Daily Delicious kokteili izdzert, jā. Nu, vai arī ļoti kaut kādu vienkāršu, vieglu veģetāru uzturu, ja? Neko tādu traknu sarežģītu pēc iespējas mazāk. Ja? Nu, lūk. Aminoskābes, kāpēc es tieši pieminēju, kā jūs domājat? Jo no aminoskābēm veidojas imunšūnas. Spirulīna baros imunitāti, arī chlorella, ja baros imunitāti, arī kokteilī, tātad mums ir aminoskābes. Ja ir protivitī, varam vienkārši apēst 5 protivitī, tas ļoti palīdzēs izdzietināšanās procesos, ja. Un ir pierādīts, ja dod aminoskābes slimošanas laikā cilvēkam, tad viņš ātrāk arī izveseļojās, jo imunšūnas tiek pabarotas un viņas ir spēcīgākas. Tā, ceturtā kļūda. Cerams, ka beidzot. Pazemināt temperatūru. Jā, beidzot, Juri. Jā, ceturtā kļūda visi vienmēr prasa, kā nosist temperatūru. Tāpēc, ka visiem liekas, ka tā temperatūra ir tā vainīgā, ja cilvēka visās nelēmēs, kur ir sacēlusies noskatēt. Bet jāsaprot, nu, ka tā ir vienkārši imunitātes darbības nodrošinošs apstāklis. Ja tikai augstā temperatūrā, kad visi šķidrumi organismā ir šķidri, viņa var tur tās imunšūnas, ja, izpatrulēt un iziet cauri visurienai, kur vien vajag, ja, un izdarīt to savu darbu. Protams, ir problēmas, ja cilvēks
nedzer ūdeni vai bērns, ja? Viņam ir ļoti, ļoti augsta temperatūra. Ja jūs varat bērnam iedot vai paši un dzerat visu laiku sārmainu ūdeni, jums nekad temperatūra neuzcelsies tik augstu, ka viņa būs jau jums nāvējoša, ja? Bet ir vienkārši bērni, kuri nedzer, kad ir slimi. Nu, viņiem ir tik slikti, ka neko nevar. Tad, ko mēs daram, mēs pat varam viņu, nezinu, apslacīt ar sārmainu ūdeni no ārpuses, jā. Mēs viņu varam ietīt, teiksim, mums ir tāds vandesāls ar mikrohidrīnu, var apslacināt. Bet mēs tad, tad mums ir obligāti jābrauc pie ārsta, lai izslēdz pie sistēmām un skalo organismu, jā. Bet, ja bērns dzer ūdeni, jums nekad nebūs nekāda problēma. Viņš vienkārši viņu dzers. Man pat viena mamma teica tā, kā iedod H500 ar korāli, nokrīt temperatūra, pēc kaut kāda laika atkal ceļās, iedod ūdeni ar korāli, atkal nositās temperatūra, ja? Mēs vienkārši visu laiku dodam sārmus. Ja galīgi neko var ar karotīti vienkārši ļoti koncentrētu visu šito sataisīt un ar karotīti dod mutītē, ja? Jo nu, bērni jau principā, kad viņi ir slimi, viņi dzer. Jo nu, ja nu galīgi viņam nav ļoti slikti, viņi principā ūdenīti visu laiku jums prasīs, un jūs varat mierīgi viņam to iedot, ja? Plus mēs, protams, dodam visus mūsu antibiotikus. Bērniem jau no dzimšanas brīža, jau no maziem mēnesīšiem mierīgi var visur, kur dot pie ūdenīša kolidālo sudrabu, likt visur klāt, dot mutītē ar karotīti, ja? Cik varat iedot. Un, principā, komplikācijām nevajadzētu būt. Un skudru koku var dot arī jau no gada vecuma. Protams, kā saka, ja mēs esam iedzīvojušies ļoti lielā krīzē, ja, tad produktus nevajag žēlot. Pa daudz mēs neko nevaram iedot. Ja. Man, ka bija kādreiz, man bija nieru iekaisums hronisks, jo man bija tur šausmīga apsaldēšanās pirms koreļiem, ja, no kura īstenībā esmu tikusi vaļā. Bet man kā uzpūta vējš, tā man sāka sāpēt nieres sākotnēji. Tad es pudeli izdzēru dienā gandrīz, vai, ja, un man pa vakaru, no tā sāpes sākās, pa vakaru man akšu arī dienā nesāpēja nekas, ja? Tāpat arī par skudru koka mizu, ja? Butakova saka, ka skudru koks nepalīdz, tad viņa ir bijis vienkārši pamaz. Ja? Līdz pat 24 kapsulām dienā mierīgi. Ja? Bērniem, protams, vajadzēs mazāk, jo un arī viņi ātrāk izveseļojās. Ja? Bet principā nevajag produktu žēlot, jo ja jums ir, teiksim, izvēle vai nu dar ķīmiskos antibiotikus vai nu dod dabas vielas, tad, ja? Bet ko es jums varu pateikt vienu? Jo tīrāks būs organisms, ja jūs rudenī jau augusta beigās, septembra sākumā būsiet uztaisījuši savai ģimenei riktīgu pretbakteriālu, pretparazitāro terapiju, ja, tādas milzīgas jau slimošanas nebūs, ja arī kaut ko saķersiet, ātri tiksiet ar šiem tad dabas līdzekļiem galā. Ja. Ko es vēl gribēju teikt? Labi, to es pēcam. Tā. Pazemināt temperatūru nevar. Ja? Ir pat pierādīts, ka pie 40 grādiem imunitāte nogalina vēža šūnas. Ja? Tāpēc, cik vien varam izturēt, tik arī turam. Ja dzersim ūdeni, var izturēt un arī viņš izdara imunitāti savu darbu, izdara. Un tā, ka viņi ir to izdarījis, tad viņi pati zina, kad pazemināt temperatūru. Mums nav lemts iemaisīties šajos procesos, ja mēs varam tikai palīdzēt. Nu, lūk, piektā kļūda, kāda mums ir? Juris nezin pieto, viņš zina. Tikai vienu kļūdu tu esi iemācījies viņš cilvēku. Piektā kļūda, mēs nestiprinam imunitāti. Mums paliek labāk jau bišķiņ tajā pašā vakarā, ja? Un mēs uzreiz visu nost, ja, un skrienam atkal uz darbu. Jāsaprot, ka tā tīrīšanas procesa būtībā jāveic ir vēl vismaz nedēļu pēc tam, kad jau principā tas simptomi ir beigušies. Ja, protams, mēs arī lietosim superfloru, ja, lai mums būtu dzīvās baktērijas darnās un padzersim ne tik lielās devās kā tajās krīzes dienās, ja, bet piemēram skudru koku pa divām trīs reizes, ja, sudrabiņu pēdam karotē divas reizes, bet mēs turpinam vismaz nedēļu, jo viņi jau ir viltīgi tie vīrusi un baktērijas, jūs ko? Viņi iemācās tur tā, no antibiotikām vispār viņi, ko dara, viņi ielien šūnā iekšā, ja, baktērija. Ja viņu ar antibiotikām ārstē, bieži vien viņa ir šūnā.
Un ko tas nozīmē? Imūnšūna nevar apēst šūnu. Tas nav iespējams. Ja? Un bieži vien arī imūnšūna sāk uzbrukt šūnām. Kāpēc? Lai iznīcinātu to, kas ir iekšā un sākās kādu procesu, autoimūnie. Visas autoimūnās saslimšanas, tas nozīmē, ka imūnšūnas uzbrūk veselām šūnām. Viņš domā, man ir tāda dīvaina saslimšana. Nav viņa ārstējuma. Jūs ko tas ir neārstējumi? Jā, medicīnā. Bet būtībā dabas vielas, ja, kā jau stāstīja Indra, kā stāstīja Iveta, viņi nomāc šo te baktēriju iekļūst pirmkārt šūnā, un viņas nobloķē viņu DNK. Nu, principā, baktērija nevar vairs vairoties, ja? Un vīrus arī, viņš aiziet bojā kaut kādā brīdī. Tāpēc mēs varam ar šo te risināt visu smagākās problēmas, ja? Nu, lūk. Tāpēc mums vajag mišķiņi ilgāk patīrīties. Un vislabākā zāle ir... Zāles vislabākās ir, protams, ir profilakse, jā, un imunitāte no latīņu valodas nozīmē attīrīšanās, jo mēs saulēcīgāk un kvalitatīvāk būsim attīrījušies, jo mums būs spēcīgāka imunitāte, jā, tad organismā nebūs jau tādi vairs iekaisuma procesi, un viņš pats jau ļoti labi visu varēs izdarīt, jā. Nu, un, protams, ja ir angīna, tad mēs zinām, tas parasti ir vai nu streptokoks, vai nu stafilokoks. Baktērijas, ja? Ko mēs daram, mēs negriežam ārā mandeles. Mandeles vispār nav vainīgas, jo viņas aizsargās, tur ir imūnšūnu, teiksim, limfmezgli, tas ir imūnšūnu sargpostenis, kurš neatļauj šai tai infekcijai aiziet tālāk galvā. Ja mēs viņu izgriežam, tad ir meningīti, dažādas, teiksim, arī varbūt problēmas, kur pat līdz pat prāta spēju zaudēšanai, ja, pēc meningītiem, izslimotiem, nu, viskaut kastenotiem. Tāpēc mēs pūšam sudrabu uz mandelēm, ja. Sudrabam vēl par sudrabu es pateikšu, ka viņu ļoti labi un efektīvi, kā Ivetiņa teica, tukšā dūšā un mutē paturēt. Vismaz 30 sekundes līdz vienai minūtei. Tas ir arī ne tikai kovēju klubu ieteikumi, bet arī, nu, tajā es lasīju vienā, nu, šajā te rakstā, ja, ka viņš ļoti labi uzreiz asins ritēts, var ļotām limfā aiziet, viņš tur padarbojās, ja, un tad jau mēs viņu minūtīti paturam riem nost, un tad jau viņš tālāk jau atkal vēl darbojās ar zanām un tā. Jā, austiņās ļoti labs profilaktisks līdzeklis, kas praktiski, es tavai mazmeitei Florai parasti vienas dienas laikā izmetu ārā pa kluso antibiotikas, ko ārsts ir izrakstījis, sasildu viņu, ielieku tādā siltā trauciņā ar karstu ūdeni, uzsildu siltu, no iepūšam austiņā, paguļam, praktiski man vajadzēja vienu reizi, te varēja? Jā, viena reizīte. Es par to sildu domāju, jo es pati sev iepūtu, iepārbaudīt, ja tam bērnam saka, vajag netīkums, viņš šāds augs, a sildu, nekas viņam nemazinās. Ir. Nē, nu tu viņu nebāri. Nē, nu, protams. Tu viņu vienkārši uzsildi, un viņš ir silts, un silts viņš, man liekas, pat vēl varbūt pat labāk darbojās. Tā kā austiņas degunā var pilināt uz kaklapūst, actiņās, jā, ja ir iekaisušas actiņas konjunktivīts, un tātad visos caurumos. Vai ir pipetīt, var pipetīt sasildīt to stikliņu, un vienkārši tu viņu iesūc, un tajā mēs tur sasilst, jā, tā. Mm. Nu, lūk, tā kā, es domāju, šodien būtu jābeidz. Vai ne? Domāju, jau ļoti daudz bija informācijas, un šai vienai nodarbībai būs pilnīgi pietiekoši. Tie, kas grib zināt, kā ārstēt paģiras pušumus, sasitumus, mums ir lekcija mājas aptieciņa, ja, ko darīt dažādos dzīves gadījumos, ir augstspiediens, zemspiediens, ātrā palīdzība, ja, jo šodienai mums būs jau pa ilgu un pa garu lekciju, un mums jau būtu tā kā jābeidz, nu esat visi veseli, esat gudri un neļaujiet sevi sazāļot. Jo visgrūtāk pēc tam tikt galā ar cilvēkiem vai palīdzēt, kuri ir sākti ārstēt, jo viena zāle to dara, otra to, trešā šito, un tu it kā centies normalizēt procesus, bet tās zāles visu laiku izjauc kaut ko, un tad tu neko nevari vairs saprast, ja? Tāpēc būsim gudri, lai mums visiem
laba veselība rudenī un paldies meitenēm, paldies Ivetei, kura ir starp citu ārsts, un paldies Indrei, kura ir ļoti mums gudra nutricioloģijas speciālista, un paldies man arī! Jā, nu tā kā tā.